Par ko es balsoju? Tas ir mans noslēpums. Bet es balsoju par cilvēkiem, kuriem es uzticos. Tātad grūtajos brīžos Latviju tātad uzņēmās no tās dziļās bedres krīzes vilkt ārā. Tātad es tiem uzticos tātad personībām. Nu, un tie, kas nepatīk, tos es svītu ārā. Ja jums gribas tieši uzklausīt manas domas, par ko es personīgi nobalsoju tagad šodien. Protams, ka es nobalsoju par Dombrovski. Par ko jūs balsojāt? Nu, konkrētno familiju govorīt. Jūs gribat zināt konkrētu uzvārdu? Es par Borisu Cilēviču balsoju. Par regionāliem, reģionu attīstību. Kāpēc jūs izvēlēties? Nu, tur ir pazīstami cilvēki, kuri kaut ko jau izdarījuši Latgalei un Latvijai vispār. Par ko jūs balsojāt? 12. Saraks. Vai nebija grūti izdarīt izvēli? Nē, negrūti. Jūs par kādiem nopelniem izvēlējaties 12. Saraks? Tāpēc Tatjana Ždanuka aktīva sieviete. Tāpēc es par viņu balsoju. Par ko jūs balsojāt? Centrs Aglasa. Par saskaņas centru. Laikam tāpēc, ka viņi vairāk pārstāv mūsu krievvalodīgo intereses un tiesības. Daugavpilī un Latvijā. Par vienotību. Kāpēc jūs izvēlēties vienotību? Varbūt pazīstami, arī vairāk zināmi. Nu, cilvēki kaut ko jau ir darījuši. Tā grūti uzreiz, pirmoreiz cilvēku ir grūti zināt. Ko jūs cerat no vēlēšanām? Ceru taisnību kaut kādu esmas. Sapratni par cilvēkiem. Ne tikai tie, kuri Rīgā dzīvo, bet arī šeit, citus laukos.